Re, viss ēters ir te! Aizvedot 14. Saeimas vēlēšanas, viens vēlēšana iecirknis darbojas arī Ukrainas galvaspilsētā Kīvā. Un zināms, ka šajā iecirknī visvairāk balsu vēlētāji atdevuši jaunai vienotībai, kam sekoja attīstībai par un apvienotais saraksts. Lai vaicātu gan par vēlēšanu norisi Ukrainā, kurā joprojām rit Krievijas sāktais karš, gan arī par aktualitātēm, kas saistītas ar okupēto teritoriju pretiesisko aneksiju. Esam šobrīd sazinājušies ar Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! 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 Par vēlēšanām vispirms nelielai gan daļai tautieši bija jābalso, cik es saprotu, līdz 100 bija šis kopējais skaits, ja kļūdos, tad precizējiet, bet kāda bija tā norise par iecirkņu darbošanos, domājot, vai bija vienkārši arī visiem, kas vēlējās to sasniegt, nobalsot varbūt arī no citiem Ukrainas reģioniem? Mums jau, protams, liela daļa Latvijas pilsoņi ir izbraukuši no Ukrainas, un tas arī acīm redzot atspoguļojās tajā skaitā, kas piedalījās vēlēšanās, bet mums katrā ziņā ir prieks, liels prieks par katru no Latvijas pilsoņiem, kas izpildīja savu pilsoņu pienākumu un nobalsoja Saeimas vēlēšanās, un tāda bija 52 vēlētāji, un viss pārējais norisēja normāli paredzētajā laikā, vēlēšana iecirknis bija atvērts, un cilvēki nāca un atdeva savus balsus. Vairāk pat tur varbūt ir grūti kaut ko komentēt, atkarībā, kurā geogrāfiskā punktā tie cilvēki atrodas. Vai tā ir Kijeva vai mazliet ārpus Kijevas, tad arī katram kaut kādā veidā bija jānokļūst līdz tam iecirkņam. Savukārt, no jūsu puses, organizatoriski vērtējot, saorganizēt vēlēšanu iecirkni valstī, kur norisinās kara darbība, cik lielā mērā tas ir sarežģītāk? Kijevā tas nav īpaši sarežģīti, protams, tāpēc, ka tehnoloģiskais tas viss nodrošinājums sakara arī ir, protams, un viss vēlēšanas zīmes ir, un līdz ar to tas tādu lielu iespaidu neatstāja. Mēs, protams, ārpus Kijevas nekādu vēlēšanu iecirkni nebija, bet pārējais viss noritēja ļoti normālos apstākļos. Viens no aktuālajiem jautājumiem Ukrainā bez šobām ir citas, kā mēs sakām, vēlēšanas, jeb pseido referendumi, kas ir notikuši Ukrainas, tātad Krievijas okupētajās teritorijās Ukrainā. Pēc it kā teju 100% atbalsta Vladimirs Putins ir parakstījis arī dekrētu rīkojumu par šo teritoriju aneksiju, kas citās valstīs, protams, nav atzīts, uzsverot, ka nekad arī netiks atzīts. Ukrainas būs arī teikusi, ka, protams, arī tas nemainīs cīņu par savas valsts teritoriju atgūšanu, bet tomēr, vai tas tā līdz galam ir? Kā jūs sajūtat, kāda ir attieksme pret šīm pārmaiņām? Jo, protams, ka bažas ir visā pasaulē par to, kā Krievija var reaģēt, jo pēc saviem draudiem lietot jebkādus līdzekļus, mēģinot Ukrainai uzbrukt tur. Jā, katrā ziņā es neesmu pamanījis līdz šim Ukrainas pusē kaut kādas izmaiņas. Ir tieši otrādi pēdējās ziņas, kas ir par Limānas atbrīvošanu. Katrā ziņā tas Ukraiņiem radīs vēl morālu pacēlumu, un Krievija tieši otrādi tas morāls zaudējums un arī tīri militāra rakstura zaudējums, kas viņiem pamatīgi sarežģīja situāciju, bet es sagaidu, ka arī man tas arī tiek tāstīts informatīvā telpā, kad Ukraiņi bruņoties spēki ies uz priekšu un turpinās atbrīvot savas valsts teritoriju. Tur es nekādas izmaiņas neesu pamanījis. Protams, ja sākas kaut kādas nopietnas sarunas, tad, protams, šie te sarunu parametri un sarunu priekšmeti, tos noteiks Ukrainas puses, teiksim, par ko viņi ir gatavi runāt, par ko viņi nav gatavi runāt, tad tur var būt ļoti daudz detaļu, bet pagaidām mēs neatraudamies tādā situācijā, kad no Krievijas puses būtu redzama tāda patiesa vēlme tādas sarunas uzsākt. Ukrainas puse ir paudusi, ka ir gatavi sarunām ar Krieviju, bet tikai cita Krievijas prezidenta vadībā, ne Vladimira Putina vadībā. Vai var teikt, ka līdz ar to vismaz pat labāk, jeb kādi sarunu centieni vispār ir pilnībā izbeigti? Tas ir loģiski, protams, izriet no šīm te pseido referendumiem, no šīm te parodijām, kas tika iepriekšējās dienās realizētas okupētajās Ukrainas teritorijās. Tas ir tieši sekas šim te solim. Kas reakcija diezgan loģiska, viņa ir stingra un diezgan loģiska.
Un arī nu, grūti būtu iedomāties, ka patreizējais Krievijas prezidents būtu gatavs uz kaut kādiem lieliem kompromisiem iet iepretim Ukrainai, bet katrā ziņā mēs to šobrīd neredzam šajā situācijā. Tas tik daudz, cik es varu pateikt. Jā. Kā jūs kā diplomāts vērtējat savukārt diplomātisko citu arī Eiropas valsts iesaistīšanos? Viena lieta ir sankcijas, kā mēs zinām, papildu noteiktās arī no ASV puses jo īpaši, bet tieši tas, ka Vācija, arī Austrija, Dānija, Itālija, tāpat Beļģija ir izsaukušas Krievijas vēstnieks uz sarunām, vai tas kaut ko var mainīt agresoru rīcībā nostājā, kā jūs skatāties uz šiem diplomātiskiem mehānismiem, kas ir likta lietā? Nu, es teiktu, ka tas vienkārši pasvītro Krievijas izolācijas starptautiskajā telpā. Un katrā ziņā nu, tas ir svarīgi, ka to dara, kad izsauc šos Krievijas vēstnieks Eiropas valstīs un dara viņiem zinām šo valstu pozīciju, negatīvo nostāju. Par šiem te tā saucamajiem referendumiem un par teritorijas aneksiju. Tas ir ļoti pareizi darīts. Es domāju, ka patreizajā situācijā praktiskas nozīmes vai iespaidu uz Krievijas nostāju tam nebūs, ja vien Maskavā kaut kas nu, kardināli nemainīsies. Mēs ikdienas ziņojam par to, kādas ir norises, kāda ir kara darbība aktuālā, bet skaidrs, ka arī karā cilvēki dzīvo, mīl, dara ikdienas lietas, bet galu galā bērni iet skolā. Un skolas gads jau mēnesi kā ir sācies. Kāda ir situācija šobrīd? Cik daudz bērnu vispār Ukrainā var iet skolās šobrīd? Nu, teiksim, neokupētajos apgabalos, jā, tas tik tiešām tā ir. Skolas darbojās un klātienē darbojās un noteikumi viņiem ir stingrāk kļuvuši. Tas, kad viņiem ir jābūt tūmā attiecīgi bumbu patvērtnēm gadījumā, jo ir gaisa trāme. Bet tā ir taisnība, jā, skolas darbojās. To jūt arī Kijevas ielās, jo redz skolnieks un dzīve tiešām turpinās. Skaitļi gan liecina jāpiemina, ka bombardēšana un apšaudēs pozitīvi nodarīta aptuveni 2562 mācību iestādēm. Gandrīz 300 arī pilnībā sagrautas, diemžēl, tā kā, protams, sarežģīti ir arī tas. Kļauskungs vēl noslēgumā īsumā par to palīdzību, ko Ukrainas puses sagaida. Joprojām dažāda spektra, militāra, finansiāla, arī politiska? Jā, protams dažāda spektra, un tas arī notiek, kā mēs redzam, ka mēs dzirdam ziņās, tad, protams, pirmām kārtām tas, ko Ukrainas politiskā vadība sagaida, ir pirmām kārtām ir militārā palīdzība, talšāvēja artilērija, tanki, aviācija, ar ko ātrāk atbrīvot Ukrainas teritoriju un ātrāk pabeigt šo karu tādā veidā. Bet, ja mēs runājam par reģionu un pašvaldību līmeni, tad tā vadība pamatā ir nu, norūpējusies par to, kādā veidā viņās teritorijā dzīvojošie cilvēki varēs pārlaist ziemu un kaut kādā veidā turpināt savu eksistenci. Runa ir par tiem apgabaliem, protams, kas ir karadarbībā vissmagāk cietuši. Tas ir valsts austrumos un kas ir atbrīvoti nesen Harkovas apgabalā. Tur, protams, pamatā tā ir tie celtniecības materiāli, kas ir nepieciešami un dažādas citas lietas, lai savestu kārtībā šīs te karā bojātās dzīvojamās ēkas un arī infrastruktūra civilo. Un, protams, arī humanā palīdzība līdz ar to neizbēgam absolut. Ļoti noderīgi. Jā, arī absolut.